Rīgā Zepnieku kalnā Jāņa Čakstis gatvē 72 tirzniecības centra Mevī pirmā stāva telpās nesen durvis vēris jauns restorāns bārs DK kafē. Kafēnītis plašās, bet vienlaikus mājīgās telpas aicināt aicina. Ienāc, paēd pusdienas, sviņa svētkus, rīko banketus vai vienkārši ieskrien padzert tēju vai kafiju. Iespējas ir ļoti plašas. Katru dienu no 12. Līdz 16. Īpašais pusdienu piedāvājums – speciālās DK kafē uzkodas, zupas, pamatēdieni, dažādām gaumēm un, protams, šefpavāra īpaši pagatavotais saldējums. Katru piekdienu un sestdienu dzīvās mūzikas vakari ar saksofona spēli. Piedāvājam telpas dažādām svinībām un ballītēm. Mazajā zālē varēsiet rīkot viesības līdz 20 cilvēkiem. Vidējā zālē uzņemsim līdz 60, bet lielajā zālē apkalposim līdz pat 100 viesus. Piedāvājam atvieglot jūsu iecerētā pasākuma norisi, sākot no telpu dekorēšanas atbilstoši pasākuma tematikai, līdz pat viesu nogādāšanai uz un no svinībām. Šim nolūkam piedāvājam izīrēt 7-vietīgu auto ar šoferi. Svinību galdus varam uzklāt 24 stundu laikā. Pilnībā nodrošinām pasākumus lielam cilvēku skaitam – ar apkalpošanu vai klājot zviedru galdu. Ja negribas sēdēt telpās, piedāvājam baudīt atspirdzinošus dzērienus ārā terasē. Mūsu kafejnīcu iecienījušas ģimenes ar bērniem. Kafejnīcā ir bērnu rotaļu stūrītis un divi TV ekrāni. Lai gan lielie, gan mazie apmeklētāji justos ērti un omulīgi. Visi ēdieni tiek pagatavoti no svaigiem Latvijā ražotiem produktiem, jo sadarbojamies arī ar nelielām zemnieku saimniecībām. Atnāciet un baudiet! Mēs padarīsim jūsu dzīvi ērtāku!